Ikķils izglātlēja jauno sākumskolas korpusu, kas principā domā sākumskolas klasē no 1. Līdz 4. Te ir 16 kabineti 1. Un 4. Klasēm un viens mūzikas kabinets, kā arī ir konferenču zāle, kur var tikties gan skolotāji, gan arī klases kādu pasākumu. Ir jaunas, skaistas, moderni aprīkotas telpas, gaiši kabineti, un tā saka, viens no tādiem lielākiem iegumiem ir interaktīvi ekrāni, kurus skolotāji jau sāk izmantot mācību procesā, kas atļauj, nu, atvieglo to viņa darbu, ka skolotājs var izmantot aizvien vairāk dažādas interaktīvās metodas, interaktīvos materiālus, iesaistīt arī skolēnu pašajā mācību procesā, ne tikai, ka viņš sēž solā un skatās, un ir iespējas izmantot arī internetu piedāvātās iespējas. Lielākā daļa skolotāju to uztver ar sajūsmu, ar prieku. Būs arī rīkosim apmācības no uzstādītāju puses, kur uzstādīšos interaktīvos. Protams, kad ir skolotāji, kuri baidās, ar uztraucās, ka nemācēs, bet tiks sniegtas visas nepieciešamā palīdzība. Skolēni stāvā sajūsmā, ka viņi var iet paši kaut ko bīdīt, pārvietot, piedalīties. Jā, viņi ļoti priecīgi ir. Gan skolotāji, jo ir daudz lielāka aktivitāte, tas vairs nav tikai sēžam skolas solā, pierakstam, diktēm, bet kam var iet klāt, viens otram izlabot uzrakstīto un uzreiz jau tas rezultāts ir redzams.